Klusā sestdiena neparasti skaļi bijusi Strenču novada Plāņu pagastā. Nelegāli dragreisa laikā kāds iereibis autovadītājs izbraucis trasē un izraisīja avāriju. Cilvēku pūlis uz notikušo reaģēja strauji. Vainīgā šofera automašīna izdemolēja apgāzi un aizdedzināja. Vairāk Vidzemes televīzija. Strenču novada Kazruņģī pamestā holkoza laika lidlaukā par sestdienas notikumiem liecina vien izdedzis zāles pleķis. Tikmēr dažādās interneta vietnēs atrodami neskaitāmi video un fotogrāfijas, kur redzams, kā jaunieši izdemolē Volkswagen markas automašīnu. Izdemolētā automašīna pieder jaunietim, kurš alko reibumā izbrauca trasē un sadūrās ar automašīnu Honda, kas tajā brīdī piedalījās sacīkstēs. Pēc notikušā vainīgais metās bēgt, bet saniknotais pūles viņa automašīnu apgāza un nodedzināja. Uz notikumu vietu devās arī glābšanas dienests. Izsaukums skanēja diezgan tāds nopietnis, it kā iesaistīts vairākas automašīnas, plus ir arī cietušie. Aizbraucām uz notikumu vietu. Konstatējām, ka ir viena automašīna, kas jau ir principā gandrīz nodegusi. Tuvējumā iedzīvotājs stāsta, nelegālās sacensības šajā vietā noteikti jau vairāk kā 10 gadus. Viņam tā, tur tas īpašnieks atļauj, nu, kā tur es nevajag viņu maksāt, un viņam lika tur satīrīt visu, būt tas pagalms viss tīrs. Nekad nav bijis, nezinu, kas viņam tur noticis. Par nelegālajām sacīkstēm zina arī Strenču novada domē, taču līdz šim tās nav izdevies ierobežot. Informācija par to norisi galvenokārt tiek izplatīta ar sociālo tīklu starpniecību. Tagad modē esošajiem zibakciju veidiem, ja, kad bez kaut kādām reklāmām un bez kaut kāda vienkārši jaunieši savā starpā sazvanās, ja, nu. Reizēm varbūt tur viņi ir 10, reizēm tur ir 100, ja. Ir bijušas zīmes, kad iebraukti tur aizliegts privāti īpašums, ja ir grāvi rakti, bet nu vairāk vai mazāk vienmēr tas viss ir apiets. Par notikušo policijā šobrīd uzsākts krimināla process. Automašīnas dedzinātājiem par tīšas mantas bojāšanu draud cietumsots līdz pat 10 gadiem. Ka viss šīs personas, kas bija iesaistīts šajā te notikumā, var noteikti droši reiķināties ar to, ka viņām nāksies noteikti atbildēt likuma priekšā par to, kas viņiem varbūt ir sākotnēji licies kaut kāda absolūti absurda izklaide. Policijā uzsākt arī administratīvā lietvedība ar mērķi saukt pie atbildības nelegālo sacensību organizatoru. Laura Grantiņa, Artūrs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.